Labdien! Šodien pie mums ciemos brīnišķīgs ģitārists, kurš sarakstījis 2 lieliskus solo albumus, kā arī sadarbojies ar ļoti daudz Latvijā labi zināmiem mūziķiem. Ir arī Gilfordas mūsdienu mūzikas akadēmijas absolvents, kā arī Jāzefa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas absolvents Jānis Bērziņš. Es jums pastāstīšu par 3 dažādiem fingerstyle tehnikas elementiem. Un pirmais no tiem būs, ko pasaulē dažādi ģitāristi ir iesaukuši par boom-chick stilu. Un tas ir tāds ragtime stils, ragtime stila spēlēšanas metode uz akustiskās ģitāras. Bieži vien jūs varat redzēt, kā bērnu mūzikas skolā mācās spēlēt klavierēs ragtime, kādu ragtime skaņdarbu, un kreisā roka spēlē tādu pum-chick, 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 kamēr labā roka spēlē melodiju. Man ir sagatavots viens skaņdarbs, kura nosaukums ir koknese. Un šis mans skaņdarbs izmanto šo boom-chick stilu. Šis skaņdarbs iekļaus manā albumā, kur nosaukums ir Intervija. Īstenībā pamatā ir tāda ļoti, ļoti vienkārša melodija. Es sarakstīju melodiju, kura skan šādi. Ja, tāda pavisam vienkārša melodija. Es varbūt pārskrienu ātri lietām pāri, ļoti ātri parādīju tikko melodiju, bet tā galvenā ideja, ka es jums gribu pastāstīt par to, ka jūs paši varat izmantot savas sakomponētās melodijas, vai paņemt kādu tautas dziesmu. Kaut ko vienkārši, varbūt tikai 2-3 notis, ja piemēram do, re, mi, re, do, un uztaisīt savu dziesmiņu no šīm 3 notīm, pavadījumā pieliekot klāto boom-chick stilu. Tātad galvenais ir saprast to konceptu. Es, piemēram, paņemu do mažoru akordu un redziet, šeit man labajā rokā uz labās rokas īkšķa ir uzvilkts šāds īkšķa mediātors, ko sauc angļu valodā par thumb pick. Un viņš man atļauj spēlēt basa stīgas ar tādu asāku piesitienu, ja? Jo es viņu nolikšu nost, tad skaņa būs. Bet ja viņš man ir uzlikts virsū, tātad tas skanējums ir, teiksim tā, perkusīvāks. Vēl ļoti svarīgi ir atcerēties to, ka mēs varam slāpēt stīgas ar labo roku, ar labās rokas šo te plaukstu daļu. Un tādā veidā mums tās nots ir īsas. Ja mēs to labo roku atlaidīsim vaļā, tad izskanēs šādi. Un kopā ar to melodiju, kas ies pa virs šim basiņam, tur būs pārāk daudz informācijas un tas viss aizies tādā lielā putrā. Tāpēc cenšamies slāpēt. Un pavisam vienkārši, ja mums ir do mažora akords šeit, tad mēs pamainam šo trešo pirkstu tikai uz sol noti, no do notas lejā uz sol noti, un spēlējam tātad do, mi, sol, mi, do, vai pa stīgām tas būtu 5., 4., 6., 4., 5., 4., 6., 4. un šādi visu laiku. Ja? Tagad parādīšu, kā tas izklausās kopā ar melodiju. Ja, saprotiet, pavisam vienkārši īstenībā tas ir. Bet, lai to visu dabūtu gatavu, jums diezgan ilgs laiks būs jāpavada, lai dabūtu to neatkarību starp šiem pirkstiem, 1, 2, 3, 4 un īkšķi. Man liekas, pats labākais variants ir vienkārši nolikt visus šos 4 pirkstus šādi uz ģitāras korpusa un izmantot tikai īkšķi. Kamēr jūs panākat tādu skanējumu. Tas var aizņemt diezgan ilgu laiku, bet neuztraucieties, jo
Katrs skaņdarbs, ko jūs mācīsieties, jau prasīs arvien mazāk laika. Jā, pirmais skaņdarbs visticamāk būs tas, kurš aizņems tiešām kādu ilgāku laika brīdi, un pēc tam katra nākamā dziesma, ko jūs mēģināsiet paši aranžēt vai iemācīsieties no kāda internetā atrodamā videoklipa, tas jau būs daudz vienkāršāk. Jā, un kā jau es iepriekš minēju, jums ir ļoti svarīgi, lai tiktu noslēpētas visas tās stīgas, kuras jūs negribat, lai tajā brīdī skan. Tātad labā roka par to rūpējas kopā, īstenībā kopā ar kreiso roku, jā, bet labā roka visvairāk. Tad jūs negribat, lai skan kaut kādas... Varbūt šajā brīdī tas nav pats labākais piemērs, jo tā toņkārta ir ļoti pateicīga, brīvās stīgas ļoti smuki izskan līdzi, bet principā, ja jūs gribat to skanējumu savākt tādu sausu, savāktu kopā. Tāds būtu tas mans ieteikums. Man liekas, ka ļoti svarīgi ir iemācīties spēlēt akustisko ģitāru gan skaļi, gan ļoti klusu. To jūs, protams, izdarat treniņa laikā. Ja? Tātad jūs mēģināt paspēlēt ļoti skaļi. Jūs dzirdat, varbūt, ka tā skaņa īstenībā nav tā pati foršākā. Es personīgi galīgi nefanoju par tādu skanējumu stilu, kur ģitāristi spēlē tādu ļoti skaļu skanējumu, tās stīgas tiek atrautas tālu un labajā rokā ir liels saspringums. Man personīgi tā nepārāk tā skaņa. Man vairāk patīk tāds vidējs skaļums un īstenībā pat man personīgi liekas, ka ģitāra vislabāk skan, ja viņi spēlē ļoti klusu. Un tas pieejams ir tāds, ja jūs esat pieslēgti, piemēram, ar vadu, ja, un ar mikrofoniem pie skaļruņiem, tad jūs uzgriežat šos te skaļruņus ļoti skaļi, bet paši spēlējat ļoti klusi. Vai arī pielieciet klāt mikrofonu pietiekoši tuvu, skatieties, lai telpā nekāda cita rokšņa nav, spēlējiet ļoti klusi, bet pagrieziet to mikrofonu ļoti skaļi, un tas, man liekas, ir pats labākais skanējums. Un kas var notikties tajā brīdī? Var notikties tā, jums tā ģitāra ir super skaļi uzgriezta, un jūs netīšām trāpat, piemēram, tur pārtvērto mīstīgu. Tā diezgan skaļi. Un tad noskanēs visa zāle, un tā būs tāda ļoti dzirdamā, teiksim, tā kļūda, ja, tā droši vien būs. Tāds risks pastāv, tāpēc jums ir ļoti cītīgi jāstrādā pie tā, lai jūs apklusināt visas tās stīgas, kuras jūs negribat, lai tajā brīdī skan. Tur ir tāda ļoti spēcīga, man liekas, loģika tam visam pamatā, jo ģitāra ir tomēr tāds neliels instruments, un viņai nepatīk, ka viņu mēģina, kā saka tā, raut uz pusēm. Vislabāk skan, ka viņi spēlē klusiņām. Vēl es pastāstīšu divos vārdos par to, cik man svarīgi liekas spēlēt ar tādu atbrīvotu tehniku, respektīvi atbrīvot rokas. Pilnīgi brīvi, ja jūs paskatieties uz sevi spogulī, kamēr jūs mācaties, un jūs redzat, ka jums ir kaut mazliet šāda te pozīcija, tad ziniet, ka kaut kas tur nav kārtībā. Jums vajag vienmēr, lai plecs ir lejā, rokas ir atbrīvots, sejā ir smaids vai teiksim tā, vai arī nopietnība, bet ne tāda līdz asarām, jo to tiešām nevajag darīt, nevajag pārpūlēt sevi, vajag rūpēties par savu veselību. Uzlieciet virsū rokas uz ģitāras, paņemiet instrumentu rokā, paspēlējiet. Nepārāk skaļi, paspēlēt vienkārši kaut kāds akordus, vienalga ko. Jūs sapratīsiet, ka tas instruments skan, viņš elpo un viss ir kārtībā. Līdz ko jūs sāksiet kaut kā baigi tur žmiegt kopā un dragāt, viss tā skaņa sažmiegsies un nekas labs tur nesanāks. Nākošā tehnika, par ko es gribētu pastāstīt, saucās, burtiski tulkojot no angļu valodas, sauktos tā mākslīgo virsskaņu tehniku. Mēs zinām ļoti labi, ka šādi te piespiežot kreiso roku viegli pie 5. pie 7. vai pie 12. ladas un tātad labo roku nostrikšinot, nospēlēt šo stīgu, veidojot šādas te skanējums, kas skan pilnīgi citādāk nekā atvērtā brīvā stīga. Ir interesanti, ka mēs varam šo te skanējumu apvienot, tātad abas divas skanējumus mēs varam apvienot, ja? Gan šo te brīvo stīgu skanējumu, gan to virsskaņu
saucamo mākslīgo virsskaņu skanējumu. Mēs paņemam, piemēram, sol mažoru akordu šādu. Ja? Tātad tas ir principā tāds pats kā šis te ļoti labi zināmais akords, bet tikai tātad augšējās 4 stīgas. Augšējās tātad tās, kuras visaugstāk skan. Ja? Tātad 4., 3., 2. un 1. Un man tāds skaņdarbs arī tajā manis jau pieminētajā albumā intervija, kurš saucās Pilnmēnesis. Un tur es izmantoju šo te mākslīgo virsskaņu tehniku. Un tas izskatās šādi. Mēs varam spēlēt gan ar īkšķa mediātoru, gan bez īkšķa mediātora šajā stilā. Es īstenībā tagad noņemšu to mediātoru nost un parādīšu, kā tas izskatās ar īkšķi, jo ar īkšķi, tikai ar īkšķi spēlējot arī tieši to pašu visu var panākt. Tātad es uzlieku šo te sol mažoru akordu. Man te vēl vajadzēs vienu lā noti, šeit tas pirmās stīgas, 5. ladā. Un tā tad, redziet, kas notikās? Es nospēlēju tātad to virsskaņu ar savu labo roku, šeit, sī noti, un pēc tam vienkārši ar kreiso roku ar hameroniem un pulofiem nospēlēju šīs pārējās notas. Un tādā veidā es varu panākt šādu te interesantu skanējumu. Es nospēlēšu visu to frāzi, kā man sākās tas skaņdarbs. Protams, ļoti grūti ir izsekot visām tām notīm līdz, ko es tikko nospēlēju, bet es jums tikai stāstu par konceptu. Ja? Tātad jūs varat paņemt jebkuru akordu, ko jau jūs sen jau mākat, piemēram, do mažoru akordu, viņa atkal paņemiet un atrodiet vienkārši tās pašas notis, oktāvu augstāk, šeit, piemēram, mī, ja? Un nospēlēt, piemēram, šo te sol, mī, sol, ar kreiso roku, ja? Tā tad būs. Ja, tāds interesants skanējums. Viņš skan citādāk. Trešā tehnika, ko es labprāt nodemonstrētu, ir bāzēta uz tādas straujas staccato tehnikas paņēmienu. Es pārskaņošu instrumentu, man vajag, lai šī te 5. lā stīga tiktu pārskaņot uz sol noti. Tātad es pārskaņošu viņu uz sol. Man sanāk smuks sol mažoru akords šeit. Tad sol, re, sol, re, sol. Un tas ir bez tērtas. Piegājiens ir tāds. Es spēlēšu ļoti strauji ar mediātoru, staccato tehnikā, tātad visu laiku uz leju uz augšu. Un ļoti svarīgi, lai šī te labā roka būtu ļoti, ļoti atbrīvota. Un tāda, kas super atbrīvota. Tieši tik vienkārši tas arī ir.
Mācieties spēlēt arī gammas ar ļoti atbrīvotu labo roku. Mācieties spēlēt arpēģijas ar ļoti atbrīvotu labo roku. Tad jums šī tehnika nemaz nenāks tik grūti. Kāds laiks, protams, ir jāpavada, bet tas nav nekas tāds neizdarāms. Un šeit es spēlēju pavisam vienkārši. Es spēlēju notas no gammas, fa diez sol. Uz otrās stīgas, tātad 7. un 8. lada, un man brīvi izskan līdz mīnots un solnots. Kā arī re šeit, un varbūt mazliet brīžiem ieskanās pat basa sol. Ja? Un kā jau es teicu, šo tehniku droši ņemiet un pielietojiet savos skaņdarbos. Esiet radoši, atrodiet kādu savu mīļāko akordu, ja varbūt tas ir tur re mažora akords vai lā mažora akords, un izveidojiet paši savu rifu ar šo tehniku. Un salieciet vairāk šādus rifus kopā, jums jau sanāks principā tāds aranžējums jau vesels skaņdarbs. Šis, starp citu, ir skaņdarbs ar nosaukumu Dzirkstele. Dzirksteles arī no tā paša manis jau pieminētā albuma intervija. Tātad es nodemonstrēju 3 šos fingerstyle ģitāras spēles veidus, tehnikas. Viens bija tas saucamais bumčik, kurā mēs ar īkšķu mediātoru spēlējam basu. Pēc tam ar pāriem pirkstiem spēlējam melodiju pa virsu. Okay. Tātad otrs variants bija, ka mēs spēlējam saucamās mākslīgās virsskaņas kopā ar parastajām skaņām. Ja? Okay. Un trešais bija, kad mēs ar ļoti strauju stakāto tehniku spēlējam salīdzinoši vienkāršas frāzes un straujā tempā spēlējam kopā ar atvērtajām stīgām. Mums veidojās tāds mazliet citādāks skanējums. Okay. Tā, es vēl gribēju pastāstīt par to, ka pēc manām domām ļoti svarīgi ir mācīties gan solfedžo, gan mūzikas teoriju. Man liekas, ka tās ir pašas svarīgākās lietas, kas neskaitot to, ka jums arī jāmācās tehniski viss nospēlēt, bet solfedžo visi šie dzirdes vingrinājumi jūs aizvedīs daudz tālāk nekā daudz kas cits, ko jūs jebkur citur atradīsiet. Trenējiet dzirdi, mācieties sadzirdēt visas tās skaņas, ko spēlē citi ģitāristi, izšķirt viņas ne tikai pēc vizuālā, bet pēc dzirdes. Ja? Ar dzirdi izšķiriet, kura nots noskan kurā brīdī. Ne tikai, ka jums parāda, reku ir pirmais pirksts jāliek tur, otrais tur, trešais tur. Ja? Tas katrā ziņā ir tāds, varbūt liekas ātri nokļūt pie tā pirmā kaut kāda ātrā rezultāta, bet tas tomēr ir ceļš no Saldus līdz Rīgai caur Daugavpilu. Ja? Labāk ir tā lēnāk iesākt lēnāk, saprast, kā tā mūzika strādā, un tad jums tas uzrāviens būs beigās tik ātrs, ka neviens jūs vairāk nevarēs panākt. Mūzikas teorija arī ir ļoti svarīgs elements. Iemācieties visas notis, gammas, akordus, arpēģijas, džēza akordus mācieties. Tie jums palīdzēs ne tikai spēlēt džēza mūziku, bet arī, piemēram, šādu fingerstyle ģitāru mūziku, kuras pamatā pārsvarā ir tādi diezgan vienkārši skaņdarbi. Jo tie visi trīs koncepti, ko es tikko parādīju, bija uz tādām ļoti vienkāršām melodijām bāzēti. Ja? Tā mūzika ir ļoti elementāra. Bet, lai īstenotu šo spēli, man ļoti noder tas, ka ir kaut kāda teorijas bagāža. Ja? Jo es varu ātri saprast, kas notiek uz grifa,
kas tās ir par notīm, kuras man ir vajadzīgas. Es varu kompozīcijas veidot ar citu pieredzi, un tas viss nāk tiešām pateicoties tam, ka ir kaut kāda teorijas bagāža. Atcerieties par tehniku. Par tehniku nekādā gadījumā nesasprindziniet rokas un plecus vai kaklu. Tas arī, ja jūs to darīsiet, tas arī būs ceļš no Saules uz Rīgu caur Daugavpilu viennozīmīgi. Pats esmu, diemžēl, uz īsu brīdi ielicis pat tajā grāvī, kas sauc par pārāk lielu aizraušanos uz tehnikas attīstīšanu un var nonākt līdz kaut kādai. Tas viss var nonākt līdz tādai mazai traumiņai. Līdz ko jūs sākat spēlēt atkal ar pareizu tehniku, tad viss atkal ir kārtībā. Es ceru, ka jums noderēja šī nelielā meistarklase. Un es ceru, ka Latvijā izaugs ļoti daudz talantīgu fingerstyle ģitāru spēlētāju nākamajos 20, 30, 40, 50 gados. Un es zinu, ka mums to ir iespējams panākt, un es zinu, ka jums tas izdosies. Līdz nākamajai reizei. Tā.